Re! Viss ēters ir te! Līdz šai dienai nevienā no ērcēm, kuras pārbaudītas Latvijas infektoloģijas centra laboratorijā, nav atklāts ērču encefalīts, taču ar boreliozi, kas var izraisīt Laimes slimību, inficētas gandrīz puse no pārbaudītajām ērcēm. Tas gan nenozīmē, ka visi, kam šīs ērces piesūkušās, tiešām saslims. Saslimstība ietekmē gan tas, cik ātri izdodas kukai noņemt, gan paša imunitāte. Turpina Aija Kince. Viņš turās? Re, kur viņš ir. Latvijas infektoloģijas centra laboratorijā nu jau ik dienas analizē 10 līdz 15 ērces. Viskas. Gan nimfas, gan lielas, gan ļoti lielas ērcetes, gan kaut kāda daļa no viņiem, tam kaiņa vai arī. Bet mēs varam no kaiņas arī jebkuras daļas noteikt. Līdz šim visos Rīgas Austrums slimnīcas stacionāros kopā noņemta 341 ērce. Ne visas ir izmeklētas, jo tas ir maksas pakalpojums. Bet, piemēram, no izmeklētajām 45 ērcēm encefalīts nav atrasts nevienā. Savukārt no izmeklētajām 64 ērcēm Laimes slimības ierosinātājs atrasts 28 ērcēs, jeb 43%. Ērču analizēšana atkarībā no laboratorijas un nosakāmo baktēriju daudzuma maksā no 15 līdz 40 eiro. Laboratorijas speciālisti uzskata, ka ir vērts noteikt, vai ērci inficēta. Lai būtu vieglāk cilvēkam, tomēr jāziņa, ja? Bija viņš inficēts vai nē. Ja, tad nu, jāgaidā tomēr divas nedēļas un jānedot asinis. Ja nē, tad un viss labi. Ja ērci piesūkusies, galvenais ir pēc iespējas ātrāk to noņemt. Tas vistiešāk ietekmē arī iespēju saslimt ar kādu no slimībām. Laimes borelioze vai Borrelia burgdorferitis ercītes ir vairāk izplatīta nekā tātad ērču encefalīta vīrusu. Un, īstenībā, šogad tas ērču encefalīta vīrusu vēl nebija noteikts vispār neviena ercīte no pārbaudītajām, bet mēs zinām, ka tuvojas Jāņi, Līgo svētki, un, protams, mūsu cilvēki svinēs kaut kur ārpus pilsētām. Vērojot ērču izplatību, joprojām Kurzeme ir līdera ērču daudzuma ziņā. Mēs redzam, ērces šogad ir nedaudz mazāk nekā ar iepriekšējiem gadiem salīdzinājumā, bet tieši tas ir atkarīgs arī no aktivitātes sezonu, no tā laika, kad aktīvākas ir ērces, tad viņu būs vairāk, arī no vietas. Ērču blīvums iespējams līdz 100 ērcēm uz kilometra, un viņas būs lielāk, vairāk, protams, tur, kur ir vairāk krūmāju, kur ir mitrāks. Vidēji gadā ar encefalītu saslimst ap 200 cilvēku, Laimes slimība atklāja 400-300 pacientiem. Šogad saslimstība esot zemāk nekā pērn, to skaidro ar salīdzinošu augsto pavasari, kad cilvēki vienkārši arī dabā devās mazāk. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.